Re, viss ēters ir te! Lai veicinātu diasporas uzņēmēju kontaktus, domapmaiņu un informētību par procesiem Latvijā, nedēļas nogalē Londonā notika biznesa brokastis. Tās rīkoja Pasaules brīvo latviešu apvienību sadarbībā ar Ārlietu ministriju un Latvijas investīciju un attīstības aģentūru. Pasākumā bija arī mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Pašā Londonas centrā dažu minūšu gājienu attālumā no Brītu parlamenta pulcējās latviešu uzņēmēji, lai vairāk uzzinātu par situāciju Latvijas ekonomikā un izaicinājumiem drošības jomā, kā arī finansējumu uzņēmējdarbībai un citiem jaunumiem. Ir ļoti perspektīvas sadarbības iespējas, gan paši tiesporas starpā ieraugot iespējas, gan arī neapšaubām, piemēram, šeit no apvienotās karalistes, tie, kas ir iesaistīti uzņēmējdarbībā, biznesā, arī banku sektorā, ar Latvijā esošiem uzņēmumiem un uzņēmējiem. Un ir mērķis savest kopā cilvēkus, tādējādi dodot stimulu ekonomiskās sadarbībai, kas dotu tad jau pienesumu arī Latvijas ekonomikas izaugsmē. Pavisam nesen pieņemti diasporas konsultatīvās padomas ierosinātie grozījumi imigrācijas likumā, ieviešot attālinātā darba vīzas, kas ir īpaši svarīgas tiem Latvijas valsts piederīgajiem, kuri ar partneri no trešās valsts nav precējušies vai ir viendzimuma pāri un vēlas dzīvot Latvijā. Citu valstu pieredze rāda, ka tādajādi tiek veicināta augstas profesionālās kvalifikācijas ārzemnieku ieceļošana, sekmēta turisma un tautsaimniecības attīstība. Sīvieta ir Latvijas valsts piederīgā, bet viņas partneris ir trešās valsts pilsonis. Un viņa varbūt tiešām labprāt atgrieztos Latvijā, un viņas draugs vai partneris varētu strādāt arī attālinoto darbu no, teiksim, no Lielbritānijas. Bet būtu svarīgi, ka viņš varētu saņemt šo attālinātā darba vīzu, kas ir vīza uz gadu, ar iespēju pagarināt vēl uz gadu. Sanākušie tika aicināti apdomāt iespēju kļūt par diasporas vēstnešiem. Viņš ir jebkurš cilvēks, kas dzīvo ārvalstīs, kuram ir kaut kādas noteiktas kompetences un kuram ir interese par notiekošo Latvijā un kurš redz, kā šīs savas kompetences var savienot kopā ar Latvijas vajadzībām. Ir jāpiesakās šobrīd LIA mājaslapā, jāizpilda pieteikuma anketa. Vai tas neietekmē Latvijas eksportu, kāpēc mēs atliekam? Bija iespēja uzdot jautājumus, kas arī tika izmantota. Patīkam, protams, dzirdēt, ka ekonomikas ministrija cenšas attīstīt digitalizāciju Latvijā. Gribētos vairāk par kripto noteikti dzirdēt, par digitālo valūtu attīstību, centrālo banku digitālo valūtu attīstību, ko Latvija dara lietas labā. Nu, ja man patīk tas, ka cilvēki lietas dar, ka notiek pašdarbība, un kad cilvēks saprot, ka jāstrādā, jāorganizējas, jābūt inovatīviem. Es domāju, ka inovācija ir vienīgais ceļš Latvijas ekonomikā, jo nevar paļauties uz to tranzīta biznesu. Ilze Kalve, Latvijas televīzijā no Londonas, Lielbritānijā.